Kur vēl var tik labi izskatīties 65 gadu vecumā, ja ne pastendē? Par to sestdien pārliecinājās tie, kas pabija deju koncertā. Tur jauniešu deju kolektīvs Austris tā kārtīgi nosvinēja savu 65. Jubileju, bet viņu kolēģi no Sprīgaņa izdejoja savu 30. Dzimšanas dienu. Un 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 7. Dažas stundas pirms jubilējas koncerta jauniešu deju kolektīvs Austris un vidējās paudzes deju kolektīvs Spriganis pastendes tautas namā vēl pieslīpēs soļus, lai vakarā skatītājiem neliktu vilties. Šis radošais haoss, kas jums šobrīd ir aiz muguras, vai tas šeit valda katru dienu vai īpaši tagad pirms svētku koncerta? Nu, protams, ka šāds haoss nevalda katru dienu, jo tērpi mums ir ļoti, ļoti kārtīgi viss sakārtot un salikti, bet te nu katrs ir iekārtojis savu vietiņu, katrs ir nolicis visas lietas savā vietā, lai īstajā brīdī viņas paņemtu un uzvilktu mugurā. Svētka sajūta patiesībā ir visu šo nedēļu jau, jo laikam vienu vakaru mēs neesam tikai šeit bijuši visu nedēļu pavadīt tādā jau svētku gatavošanās sajūtā. Rītvakar droši vien būs jūtīgi, ka nebūs jābrauc šurp. Tā vienmēr ir, jo pēc intensīvu darbu un pēc tā pasākuma, nu, gribot negribot, ir tāda neliela tukšuma sajūta pēc tam līdz nākamam atkal pasākumam. Labi padarīt darbu sajūta. Cerams, ka būs. Deju kolektīvu vadītāja Īveta atzīst, ka viņai vienmēr ļoti jādomā, kad kāds pajautā, cik dalībnieku ir katrā kolektīvā, jo viņu šeit tiešām ir daudz. Dejotāji šeit nāk ne tikai īpašās gaisotnes, bet arī pašas vadītājas dēļ. It kā prasīgi, bet iepašam rīdī. Porši prasīgi. Jā, atsaucīgi nekad. Jā, aizrāda, tad aizrāda tāpēc, ka mēs tiešām kaut ko esam tā izdarījuši. Stingra. Pacietīga. Arī mums jābūt pacietīgiem, bet vadītāji īpaši, jo mēs esam daudz. Ja kādreiz kolektīvā dejoja varbūt 22, 24 dalībnieki, tad mēs esam jau 30. Mēs esam tik lepni kā suņa astes, ka mums ir tādi draugi. Tā svētku bučas jubilāriem sūta ne tikai spārinieki, bet ar ziediem, dāvanām un laba vēlējumiem klāt ir arī daudzi citi viesi. Un pēc sveikšanas vajag viesus pacienāt, un pastendnieki to dara ar to, ko vislabāk prot. Deju, protams. Pastendi, man liekas, vispār ir unikāla vieta, un pastendes kultūras tams ir unikāla vieta, jo šeit jau paudžu paudzēs valda deja. Un jau sākot no bērnu dārza, tālāk skolā, un šī paudža maiņa šeit notiek visu laiku, un vienkārši deja nevar nebūt. Vai tie jūsu dejotāji ir viegli vadāmi? Nu, viņi ir atnākuši šeit tāpēc, ka viņiem patīk dejot, un ja viņi ir atnākuši ar tādu domu, tad viņi nāk arī ar savu vēlmi darīt darbiņu labi, darīt pēc savām spējām. Tie mēģinājumi ir grūti? Nu, esam jau pieraduši. Viegli. Bet nē, nē, ir līmenis, jā, diezgan pagrūti. Alberts bērnībā dejojas vecāku piespiests, bet līdz ko pievienojas Austrim, tā tautas dejas iemīlējas pa īstam. Kas ir tas skaistais šeit, kas neļauj pārtraukt dejot? Tas kolektīvs ir kā vēl viena ģimene noteikti. Tas, ka tu dāvā skatītājiem kaut ko tādu, ko viņi paši iespējams nedara. Deja ir mūsu zelts un dejotāji šī zelta skalotāji. Jubilāri savā koncertā apstiprina vārdus, ko viņiem veltījuši viesi, un starp vārdiem Spriganis un Spridzeklis varētu likt vienādības zīmi. Es gribētu, lai skatītājs sajūtu to, kad mēs domājam par saviem bijušajiem dejotājiem, lai atcerās tos jaukos mirkļus, kad mēs esam bijuši kaut kādos izbraukumos un esam kaut kur bijuši kādās ārzem turnejās, un lai viņi sajūtu šo mīlestību pret deju. Šonedēļ abiem kolektīviem plānots atpūsties, bet jau uzreiz pēc tam atsāksies mēģinājumi, lai 21. aprīlī sevi godam parādītu skatē. Sanita Liepiņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija.